Re! Viss ēters ir te! Iespējams, jau šodien uzzināsim, vai nākam pirmdien sāksies skolotāju beztermiņa streiks. Pēc vakar izteiktā ministrijas piedāvājuma pedagogu arodbiedrība lēma pārrunas iepauzēt, lai izvērtētu ieguvumus, ko jaunais risinājums sniegtu pedagogu atalgojumu palielināšanā un slodžu sabalansēšanā. Kas ir nolemts un cik tuvu ir kompromiss, kas ļaut streiku novērst? To šorīt mēs jautāsim Ingai Vanagai, pedagogu arodbiedrības līderei, ar kur esam sazvanījušies. Labrīt! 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 Saprotu, ka esat izvērtējuši ministrijas piedāvājumu, kas tikai vakar no rīta saskaņots Finanšu ministrijā. Pagaidām gan esat teikuši, ka nav uzreiz. Tas tieši nenozīmē, ka streiks tiktu atcelts no nākamās pirmdienas. Tad kas jums ir un kas nav pieņemams no tā piedāvājuma, kas pašlaik ir saņemts? Tā tad mums nav pieņemams, ka visiem pedagogiem netiek piedāvāti risinājumi par slodzes sabalansēšanu, jo tas skar pilnīgi visus. Un pilnīgi nekas netiek piedāvāts aptuveni 20 tūkstošiem pedagogu. Tie ir pirmskolas pedagogi, profesionālās ievirzes, interešu un profesionālās izglītības pedagogi. Tikai vienai grupai ir piedāvājums, kas arī vēl būtu jāpilnveido. Tas, kas ir pieņemams, ka tiek nodrošināta sabalansēta darba slodze un ir paredzēta apmaksāt visus pienākumus, kas līdz šim nebija apmaksāti, un tam ir paredzēta arī šie papildus līdzekļi 56 miljoni. Taču šeit es gribētu uzsvērt, ka apmaksa par stundu būs tāda pati, kā jau spēkā no septembra, un tas, par ko mēs turpināsim sarunas, kur nav arī rezultāti par darba samaksas paaugstināšanas grafiku, un mēs gribam šodien tomēr dzirdēt risinājumus, nevis atteikumus, kādi būtu juridiskais ietvars, lai no septembra būtu tātad dokuments, kas paredz algas paaugstinājumu. Nu, tie ir tādi jautājumi, kas vēl šodien ir būtiskākie jārisina. Tātad, kā jūs sakat, vēl aptuveni 20 tūkstoši pedagogu, kas paliek tā teikt ārpus pašreizējā piedāvājuma, vai arodbiedrība ir aplēsus apmēram, cik daudz finansējumu būtu vajadzīgs, nu, tad, lai visiem pedagogiem būtu vienlīdzīgs šis piedāvājums? Tādus aprēķinus mēs lūksim veikt nozares ministrijā un finanšu ministrijā, jo tās formulas un aprēķina metodika tiešām ir ļoti smagnēja, un arī mūsu kapacitātēs atvainojas, nu nav tāda resursa, kā ir abām divām ministrijām ar tiem cilvēkiem, ja, kas tur strādā. Tāpēc, domāju, fiskālā ietekmē tā noteikti papildus nauda būs nepieciešama, bet tas ir tomēr gan drīz puse no pedagogiem, ja, kam, piemēram, ir 12 tūkstoši pirmskolas pedagogu, kur gadiem nav risināti arī un viņiem ir īpaši šīs problēmas ar vakancēm, viņiem nav nekādu piedāvājumu, un tāpēc mēs lūksim sadzirdēt, un lai tas neradītu vēl nevajadzīgu haosu vai radikālu pedagogu aizplūšanu no janvāra, ja no pirmskolām uz vispārē, nu, tātad uz vidusskolām vai sākumskolām precīzāk, vai, piemēram, no profesionālās izglītības iestādēm uz vispārējās vidējās izglītības iestādēm. Tas būs trieciens, visiem nevajadzīgs, un tāpēc mēs lūksim šo respektēt un rast risinājumus arī citām pedagogu grupām. Un katrā ziņā, jā, un arī, protams, ir apspriežams jautājums arī par šīm 40 stundām, jo mēs arī redzam Lietuvā, Igaunijā tomēr ir citādāks, ja šis stundu apmērs, jo pedagogu profesija ir reglamentēta profesija, un tur tomēr cita darba specifika un citas prasības. Tāpēc šie jautājumi šodien būs tie, par ko mēs runāsim, bet es vēlreiz uzsveru, ka ļoti būtiski ir arī viena no prasībām. Mēs lūksim valdībai tomēr rast iespēju šonedēļ vēl pieņemt šos lēmumus, jo mums ir svarīgi lēmumi. Šīs diskusijas ir svarīgas, nozīmīgas, bet vēl svarīgāk, lai tas viss ir nolemts un ir juridiski dokumenti, nevis tikai mutiski solījumi. Tie ir bijuši pārāk ilgi un pārāk daudz. Tas nozīmē, tātad īsumā rezumējot, pirmā lieta noteikti iekļaut visas pedagogu grupas, otrais runāt arī par faktisko stundas likmes apmaksas, tātad pieaugumu, ne tikai slodzes sabalansēšanu un arī noteiktus konkrētus lēmumus, nesolījumus. Visā šajā kontekstā par šodienu mūsu sarunu pabeidzot, skatoties, cik ir tā jūsu vēl manevra iespēja, kā jūs to saredzat no savas puses, vai teiksim, tikai un vienīgi jāvārds visam minētajam, vai tur tāds vēl daļējs jāvārds ir iespējams, ko sarunu gaita var parādīt, lai streiks, tā teikt, būtu atceļams? Protams, sarunu gaita ir ļoti būtiska un tik lielā mērā, lai nav
izvirzīti, ja mums vakar arī, nu līdzīgi kā vakar, tas nav pieņemami, ka sarunu gaitā iedot izdrukātu dokumentu projektu un prasa uzreiz atbildi. Tāpēc, ņemot vērā, ka laiks ir maz un dokumenti un lēmumi nu, mainās ja, sarunu procesā, skaidrs, ka vienmēr ir kāds piekāpšanās solis pa labi vai pa kreisi, bet kā mēs norādām, tiem ir jābūt samērīgiem un nu, tie nedrīkst būt tādi, kas nu, nav pārbaudāmi un fiksējami. Tātad lēmumi, dokumenti un arī šis darba samaksas jautājuma risinājums ir ļoti būtisks. Tur mēs tomēr prasīsim dokumentu, kas paredz nu, šo risinājumu no septembra. Lai ir novirdinātības stabilitāte nozarē. Jā, kā jūs sakat, piekāpšanās soļi ir iespējami no vienas vai no otras puses. Mēs raudzīsim, kā tad šodien turpmākā notikuma gaita arī risināsies. Paldies par interviju. Paldies. Sarunājamies ar Ingu Vanagu no pedagogu arodbiedrības. Ļoti būtiskas sarunas šodien gaidāmas saistībā ar pedagogu streika novēršanas iespējām. Un, protams, arī ar premjeru Krišānu Kariņu, kas būs mūsu studijā jau šīs stundas laikā arī par šo noteikti.